Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Miers lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Dargie brāļi un māsas Kristu, svinot Dievmātes debesīs uzņemšanas svētkus, izlūdzoties mūsu Mārazemes karalienes aizbildniecību, Svētās misas iesākumā nožēlosim visas mūsu vainas, lai mēs ar tīrām sirdīm varētu saņemt Dieva žēlastību. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vaina, mana vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu vissvētāko jaunavu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūgt par mani, kungu, mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē. Oh,
Lūksimies. Visvarenais mūžīgais Dievs, kas bezvainīgo jauno Mariju Jēzus Kristus māti, ar miesu un dvēseles uzņēmis dabas ugodībā, dāvā mums žēlastību, lai mēs vienmēr ilgotos pēc Tevis un debesīs varētu ņemt dalību Tavā godībā. Mēs Tevi lūdzam, mūsu Kunga Jēzus Kristus, Tava dēla vārdā, kas ar Tevi svētā gara vienībā, Dievs visos mūžu mūžos. Amen. Lasījums no svētā apustuļa Jāņa atklāsmes grāmatas. Tad atvērās Dieva svētnīca debesīs, un kļuva redzams viņa derības šķirsts viņa svētnīcā. Un debesīs parādījās liela zīme, saulē tērpta sieviete, un mēnesis zem viņas kājām, un uz viņas galvas vainags no 12 zvaigznēm. Un viņa dzemdēja dēlu, vīrieti, kas valdīs visas tautas ar dzelzs rīksti, un dzirdēju skaļu balsi debesīs sakām, tagad ir iestājusies pestīšana un spēks, un mūsu Dieva valstība un viņa svaidītā vara. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam! Lasījums no svētā apustuļa Pāvila pirmās vēstules korintiešiem. Brāļi, Kristus ir augšām cēlies no miroņiem, viņš kā pirmais no mirušajiem. Tādēļ, ka caur cilvēku nāca nāve
un caur cilvēku mirušo augšām celšanās. Jo kā visi mirst Ādamā, tā visi atkal kļūst dzīvi Kristū. Tomēr katrs pēc savas kārtas. Vispirms Kristus, tad viņa atnākšanas dienā tie, kas Kristum pieder. Pēc tam nāks gals, kad viņš nodos valdīšanu Dievam un Tēvam, un kad būs iznīcinājis katru valdīšanu un katru varu un spēku. Bet viņām pienākas valdīt, kamēr visus ienaidniekus būs nolicis zem savām kājām. Bet kā pēdējais ienaidnieks tiks satriekta nāve. Tie ir svēto rakstu vārdiem. Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīs svētais Lūkas. Tajās dienās Marija cēlās un steigšus aizgāja kalnos uz kādu pilsētu Jūdas novadā. Iegājusi Zahārija namā, viņa sveicināja Elizabeti. Un notika tā, ka Elizabetei, dzirdot Marijas sveicienu, priecīgi sakustējās bērniņš viņas miesās. Un Elizabeti piepildīja svētais gars, un viņa skaļā balsī iesaucās un sacīja: Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis. Un no kurienes man tas, ka mana kunga māte nāk pie manis? Jo, lūk, tiklīdz tava sveiciena balss atskanēja manās ausīs, bērniņš līksmībā sakustējās manās miesās. Un svētīgi ir tā, kas ticēja, ka piepildīsies tas, ko kungs viņai ir sacījis. Tad Marija sacīja: Augsti slavē kungu mana dvēsele, un mans gars gavilē Dievā manā pestītājā, jo viņš ir uzlūkojis savas kalpones zemību. Redzi, no šī brīža mani svētīgu teiks visas paaudzes, jo lielas lietas man ir darījis varenais, un svēts ir viņa vārds, un viņa žēlsirdība paliek uz paaudžu paaudzēm. Tiem, kas viņa bīstas. Varenus darbus viņš darīja ar savu roku, izkaisiet tos, kas augstprātīgi garā. Varenos viņš nogrūda no troņa un paaugstināja pazemīgos. Izsalkušos viņš piepildīja labumiem, bet bagātos atstāja tukšā.
Viņš uzņēma savu kalpu Izraēli, atcerādamies savu žālsirdību, kā viņš bija solījis mūsu tēviem, Abrahamam un viņa dzimumam mūžīgi. Tas ir Kunga vārds. Karaliene stāv pie tavas labās rokas. Šo refrēnu mēs atkārtojām psalma dziedājumā. Šodien svinam Māras zemes, kā Latviju, jeb kādreiz vēl Livoniju nosauca pāvests Inocents III. Mēs svinam šīs zemes karalienes debesīs uzņemšanu. Lūdzoties Dievmātes litāniju, mēs vairāk kārt viņu uzrunājam kā karalieni. Un viņai pienākas šis tituls, jo Marija ir Kristus vispasaules karaļa māte. Arī visvētākās jaunavas Marijas debesīs uzņemšana ir apliecinājums viņas karalienes cieņai. Šīs dienas pirmais lasījums no atklāsmes grāmatas tēlaini apraksta, lai arī netieši to, kas ir izteikts psalma refrēnā. Debesīs parādījās liela zīme, saulē tarp tas sieviete un mēnesis zem viņas kājām, un viņai galvā vainags no 12 zvaigznēm. Marija ir karalienē, bet vienlaicīgi viņa ir arī pazemīgā kalpone. Tas ir kristīgās ticības paradoks. Jaunajā derībā Kristus bieži runā lietojot paradoksālus attiecinājumus. Iegūst dzīvību caur nāvi, grauda iesēšana un iešana bojā, lai izaugtu vēl vairāk augļu. Marija, karaliene un kalpone. Modernā valodā runājot, varam teikt, Marijas persona aptver ļoti plašu amplitūdu un tādēļ viņa ir tuva ikvienam cilvēkam. Uz ko ar savu piemēru šajā svētku dienā mūsu visvētā māte var mūs pamudināt. Evaņģēlijā lasījām. Marija cēlās un steigšus devās kalnā, kalnos uz kādu pilsētu Jūdas novadā. Mēs varam pakavēties pie šī vienkāršā vārda steigšus, lai piedzīvotu šo Marijas pamudinājumu. Viņas dzīvē tikko ir noticis svarīgs pagrieziena punkts. Jaunā Jūdu meitene tiek aicināta kļūt par Dieva māti. Viņa atbildēja savam aicinājumam, atbildēja aicinājumam veltīt visu savu dzīvi pestīšanas darbam, ko Dievs vēlās arī caur viņu paveikt. Un tas Mariju mudina būt steidzīgai. Viņa steiga ir cenšanās aizvien pilnīgāk iesaistīties Dieva darbā. Evaņģēlijā dzirdējām, ka Marija steidzas pie Elizabetes, kuras dzīvē arī Dievs ir paveicis lielas lietas. Dažus mēnešus vēlāk Marija steidzas uz Betlēmi, kur jāpiedzimst Dieva dēlam. Pavisam drīz atkal steidzas uz Ēģipti, lai pasargātu jaundzimušo Jēzus bērnu, kuram draud nogalināšana. Ir steidzīga, meklējot pazudušo pusaudzi Jēzu, kurš ir palicis Jeruzalemē, lai darbotos sava tēva lietās. Steidzas palīgā jaunai ģimenei Galilejas Kānā, kad pietrūkst vīna. Vēl daudzkārt ikdienas dzīves laikā bija steidzīga Dieva pestīšanas darba gaitās. Visbeidzot, bija steidzīga, lai būtu ar savu dēlu krusta ceļā un pie krusta. Steidzas būt kopā ar dzimstošo baznīcu vasarsvētkos. Ikvienā šajā steigā viņa tomēr it kā paliek otrajā plānā, paslēpusies. Paslēpusies aiz sava dēla un tomēr paliekot par būtisku personu ikvienā notikumā. Līdz pasludināšanas brīdim nepazīstamā Jūdu meitene no nepazīstamā miestiņa
dzīvoja klusu, garīgu dzīvi, pilnu cenšanās, pilna cerības uz pasaules pestīšanu. Pasludināšanas brīdī notika pirmā svētā gara nonākšana. Tās iespaidā Marija kļuva steidzīga pestīšanas darbā. Iegrimusi priekā, kas nāca no svētā gara, Marija sāk pestīšanas darba svētceļojumu. Prieka, kurš viņu vairs nekad nepametīs pārņemta, Marija ikvienā savas dzīves notikumā pilnībā sevi veltī Dieva pasaules pestīšanas darbam. Viņa nekavējas. Pasaule, kurā mēs dzīvojam, arī ir steidzīga. Kas ir šīs pasaules steiga? Pasaules steigu veido pārvietošanās ātrums, lidmašīnas, kosmiskie kuģi, ātras mašīnas, ļoti ātra informācijas apmaiņa. Arī daudzie darbi, kuri mums jāpadara, un ja tos nepadarīsim, tad šķiet pasaule apstāsies. Tādēļ esam steidzīgi un tik bieži vien sakām, nav laika. Tādēļ steidzamies iegūt lietas, steidzamies padarīt dažādus darbus, nemaz neizvērtējot, vai tiešām tie ir tik svarīgi, vai tie ir Dieva darbi. Vai tā steiga, kurā esam ierauti, vai tā ir tik vērtīga man kā cilvēkam, un vai tā mani tuvina Dievam? Arī situācija, kurā pasaule nonāca kopš pagājušā gada marta mēneša, kad pasaule ar savu steigu pati sevi bija uzlikusi zināmas bremzes, vai šī situācija mums ko iemācīs? Vai tā iemācīs mūs pārvērtēt steigu? Vai palīdzēs apzināties, ka kas ir mūsu steigas mērķi? Vai ļaus saprast laika vērtību? Evaņģēlijā laiks ir realitāte, kuru svētdara lūkšana, kuram ritmu nosaka lūkšana. Dievs, kaut arī viņam tas nav nepieciešams, tomēr mūsu dēļ rēķinās ar laiku. Vecajā derībā ir teikts, tā saka kungs, kad pienāks žēlastības laiks, es tevi uzklausīšu un tev palīdzēšu pestīšanas dienā. Dievs gaida, nemitīgi gaida uz cilvēku. Viņš zina, kas ir laiks. Mums varbūt šķiet, ka Dievs nezina, ko nozīmē laiks, jo viņam 1000 gadi ir kā vakardiena, ka tā ir pagājusi, kā vienas nakts sardze. Tā ir patiesība, tomēr Dievs gaida, zina, ko nozīmē gaidīšana. Mēs piespiežam viņu gaidīt. Un Dievs rēķinās ar laiku, jo ir pacietīgs. Svētais Pāvils vēstulē romiešiem raksta par Dieva pacietības laiku. Dievs ir pacietīgs, jo ir žālsirdīgs. Pacietība ir žālsirdības auglis. Tāpēc ir svarīgi, lai mēs šo Dieva pacietības laiku piedzīvotu kā žālsirdību pasaulē, lai mums nenāktos piedzīvot ko ļaunāku par ārkārtas situāciju, kuru mēs jau piedzīvojām. Tāpat izmantosim visu, ko piedzīvojam, lai mēs pārveidotu savu iegūšanas steigu par steigu Dieva darbos, lai Marijas steiga, ar kuru viņa iesaistījās pestīšanas darbā, pamudina mūs būt steidzīgiem uz lūkšanu, mūsu katra privāto un kopīgo ģimenes un draudzes lūkšanu, uz piedalīšanos svētajā misē, sakramentu pieņemšanu. Lūksim, lai ar mūsu zemes karalienes un pazemīgās kalpones aizbildniecību mēs tiktu apveltīti ar žēlastību, pareizi, samērot mūsu steigu ikdienas dzīvē ar steigu pēc garīgām lietām. Lai mūsu debesu māte ar savas dzīves piemēru nemitīgi pamudina ikvienu no mums visdažādākajās mūsu dzīves situācijās, neatņemt savu laiku lūkšanai, garīgai izaugsmei, bet būt vienmēr tajā steidzīgiem un dedzīgiem kā viņa. Amen. Bet tagad tad kopīgi lūksimies, lai tie, kuri saņems iestiprināšanas sakramentu, tiktu apveltīti ar svētā gara dāvanām.
Dargie iestiprināmie, tagad, pirms jūs saņemsiet svēto garu, atcerieties ticību, ko jūs vai jūsu vecāki un krustvecāki līdz ar baznīcu apliecināja jūsu kristību dienā. Esiet šīs baznīcas dzīvie locekļi un svētā gara vadībā, centieties kalpot visiem, kā Kristus, kurš nenāca, lai viņam kalpotu, bet lai viņš pats kalpotu. Un pirms jūs saņemsiet iestiprināšanas sakramentu, jūs tiekat aicināti atteikties no ļauna un apliecināt savu ticību. Un tādēļ es katram no jums jautāju, vai tu atsakies no ļaunā gara visiem viņa darbiem un kārdinājumiem? Es atsakos. Vai tu tici Dievam, visvarenajam tēvam, dabas un zemes radītājam? Es ticu. Vai tu tici Jēzum Kristum, viņa vienīgajam dēlam, mūsu kungam, kurš ir piedzimis no jaunavas Marijas, cietis, apbēdīts, augšām cēlies no mirušajiem un sēž pie tēva labās rokas? Vai tu tici svētajam garam kungam un atdzīvinātājam, kur šodien iestiprināšanas sakramentā tev, tāpat kā apustuļiem vasaras svētkos, tiek sevišķā veidā dāvāts? Es. Vai tu tici svētajai katoliskai baznīcai, svēto sadraudzībai, grēku piedošanai, miesas augšām celšanai un mūžīgai dzīvei? Tāda ir mūsu ticība, tāda ir baznīcas ticība, kuras apliecināšana ir mūsu lepnums Jēzū Kristu, mūsu kungā. Un lūksim tagad mīļotie visvarano Dievu Tēvu, lai viņš pār šiem saviem pieņemtajiem bērniem, kuri jau kristībā ir atzimuši mūžīgai dzīvei, labvēlīgi izlietu svēto garu, kurš to stiprinātu ar savu dāvanu pārpilnību un ar savu svaidījumu darītu līdzīgus Kristum Dieva dēlam. Visvarenais Dievs, mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvs, kā šiem saviem kalpiem esi licis no jauna piedzimt no ūdens un svētā gara, atbrīvodams tos no grēka. Sūti, Kungs, viņiem svēto garu iepriecinātāju, dod viņiem gudrības un saprāta garu, padoma un stipruma garu, zinības un dievbības garu, pildi viņus ar tavas bijāšanas garu, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Spirit goes.
Mīļotie brāļi un māsas, pazemīgi tagad lūgsim visvareno Dievu Tēvu, lai mūsu lūgšana ir vienprātīga, jo viena ir mūsu ticība, cerība un mīlestība, kas nāk no Viņa svētā gara. Lūgsim Dievu par tiem, kurus Dievs ir stiprinājis, dāvādams tiem svēto garu, lai viņi aug ticībā un ar savu dzīvi liecina pasaulē par Jēzu Kristu. Lūksim par iestiprināto vecākiem un iestiprināšanas lieciniekiem, lai viņi ar vārdiem un piemēru nepārstātu mudināt sekot Kristum tos, par kuru ticību galvoja. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs kungs un Dievs. Lūksim par svēto Dieva baznīcu, kopā ar mūsu pāvestu Francisku, visiem bīskapiem un priesteriem, lai sapulcināta svētajā garā baznīca augtu un attīstītu ticības un mīlestības vienībā līdz pat kunga atnākšanai. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs kungs un Dievs. Lūksim par visu pasauli, lai visi cilvēki, kuriem ir viens radītājs un tēvs, atzītu sevi par brāļiem bez kārtu vai tautību atšķirības un patiesi no sirds meklētu Dieva valstību, kas ir miers un prieks svētajā garā. Mēs tevi lūdzam, uzklausī mūs kungs un Dievs. Dievs, kas saviem apustuļiem esi devis svēto garu un gribēji, lai caur viņiem un viņu pēctečiem to saņemtu arī pārējie ticīgie, uzklausi žēlīgi mūsu lūkšanu un savā labvēlībā ielēj ticīgo sirdī žēlastību arī šodien, līdzīgi kā tas bija evaņģēlija sludināšanas iesākumā, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen.
Lūdzieties, lai Dievs visvarenais Tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai mums pieņem šo upuri par godu un slavu savu vārdu, par labu mums visai Tevi lūdzām, Kungs Dievs, pieņem šo upuri un iededz mūsu sirdīs savas mīlestības liesmas, lai mēs, piesaucot debesīs uzņemtās jaunavas Marijas aizbildniecību, vienmēr ilgotos pēc Tevis, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen! Dievs, Kungs, lāhā ir ar jums! Kungs ir ar tevi! Uz augšu uz sirdī! Mūsu sirdīs ir piepūtā. Pateiksimies, Kungam, mūsu Dievam. Tas ir labi un taisnīgi. Patiesi tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi. Kā Tev dabasu Tēvs, visvarenais mūžīgais Dievs. Mēs pateicamies vienmēr un visur caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Jo šodien bezvainīgā jaunava Dieva Māte ir uzņemta debesīs, kā pirmā pēc Kristus saņēmusi mūžīgo godu, kas apsolīts ir mums visiem. Viņa ir kļuvusi par Tavas baznīcas pirmtēlu, Tai ceļojot uz atpestīšanas pilnību. Viņa dāvā tavai tautai drošu cerību un pastāvīgu iepriecinājumu dzīves grūtajos brīžos. Un pelnīti tu neesi gribējis viņu redzēt satrūdam kapā, viņu, kas tavam dēlam, ikvienas dzīvības devējam, bija ļāvusi piedzimt cilvēka miesā. Tāpēc vienotībā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs Tevi slavējam, teikdami tagad un vienmēr. Tu esi patiesi svēts, Tev pienākas gods no ikvienas radības, jo caur Tavu dēlu, mūsu Kungu Jēzu Kristu un svēto garu, Tu visu dzīvini un dari svētu, un nemitīgi pulcini sev tautu, lai no saules lēkta līdz pat rietam, tiktu upurēts Tavam vārdam par godu tīrs upuris. Ziļā pazemībā mēs Tevi lūdzām, Kungs, svētī šīs mūsu upuru dāvanas. Tā paša svētā gara spēkā, lai tās mums to par Tava dēla, mūsu Kunga Jēzus Kristus, miesu un asinīm, jo pēc viņa pavēles mēs svinam šo noslēpumu. Tai vakarā, kad viņu nodeva, viņš ņēma maizi, Tev pateikdamies svētīja, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi. Jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota.
Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma biķeri, tev pateikdamies svētīja un deva saviem mācekļiem sacīdams: ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Lūgticības noslēpums. Liecināsim par Tavu augšām celšanos, līdz pat tajā nākšanai. Tāpēc pieminēdami, Kungs, Tava dēla ciešanas, kas nesa mums pestīšanu, atceroties viņa brīnišķīgo augšām celšanos un uzkāpšanu debesīs, kā arī gaidot viņa otrreizējo atnākšanu, mēs ar pateicību Tev upurējam šo dzīvo un svēto upuri. Raugies lūdzam uz savas baznīcas upurdāvanu, uz to upuri, kas mūs samierināja ar Tevi, lai mēs, pieņemdami Tava dēla miesu un asinis, saņemtu viņa svēto garu un kļūtu viena miesa un viens gars ar Kristu. Viņš, lai mūs padara par mūžīgu dāvanu Tev, ļaujot mums saņemt mantojumu kopā ar Taviem izredzētajiem, ar vissvētāko jaunu Dieva māti Mariju, ar viņas līgavaini svēto Jāzepu, ar Taviem svētajiem apustuliem un godpilniem mocekļiem un visiem svētajiem, kas mums palīdz pastāvīgi aizbildinot pie Tevis. Mēs Tevi lūdzam, Kungs, lai šis mūsu izliguma upuris nes visai pasaulē mieru un pestīšanu, stiprina ticībā un mīlestībā visu savu baznīcu šīs zemes gaitās, savu kalpu mūsu pāvestu Francisku, un mūsu bīskapu Jāni, līdzēšošos bīskapus, visus bīskapus un garīdzniekus, kā arī savu tautu, ko esi atpircis. Esi labvēlīgs savai saimei, kas ir nākusi pie tevis ar lūkšanām, bet pie sevis labais tēvs ar tos savus bērnus, kas ir tālu no tevis. Bet mūsu nomiršos brāļus un visus, kas tavā žēlistībā aizgājuši no šīs pasaules, uzņem savā valstībā, kur arī mēs ceram nokļūt, lai vienmēr skatītu Tavu godību caur Jēzu Kristu mūsu kungu, caur kuru Tu pasaulē dot visu labo. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvarenajam Tēvam, svētā gara vienībā ir viss gods un slava, visos mūžu mūžos. Paklausot pestītāju vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību sākām.
Atpestī mūs, kungs, no visa ļaunā, dod lūdzam mieru mūsu dienās. Lai ar tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grēkā, drošā cerībā gaidot, atnākam mūsu pestītāju kungu Jēzu Kristu. Jo Jēzu Kristu, kas esi sacījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību. Un stiprini visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, kas dzīvo un valdī mūžu mūžos. Lai Dievā miers ir ar jums vienmēr. Dievā miers ir ar tevi. Sniedziet viens otram miera un izlīguma zīmi. Lūk, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, kad tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana vesela būs vesela.
Lūksimies. Uzklausi mūs, Kungs Dievs, lai arī mēs, kas piedalāmies šī svētā upura noslēpumā un lūdzam, debesīs uzņemtās visvētākās jaunavas Marijas aizbildniecību, varētu laimīgi sagaidīt savas augšām celšanās dienu caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Tagad vēl kopīgi palūksimies Dievmātes litāniju. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christu nosimus, Christus nosimus, Christus nosimus. Dievs tavs no dabasīm, apsažāloj par mums, apsažāloj par mums. Dievs svātais gors, apsažāloj par mums, apsažāloj par mums. Svāto trienīgā kristīgīs, apsažāloj par mums, apsažāloj par mums. Svāto Marijā, svāto divā dzemdētojā, lūdz Dievu par mums. Svāto jauno mūļo, Jēzus Kristus motē, Dievs dzīvu par mums.
Baznīcas motē, žālsirdības motē, lūdz Dievu par mums. Visu tei roko motē, visu škeisto ko motē, lūdz Dievu par mums. Mīlēgo motē, breinēgo motē, lūdz Dievu par mums. Godā tādumā motē, prādīgojā motē, lūdz Dievu par mums. Testētojā motē, visu gudro, ko jaunovā, lūdz Dievu par mums. Varīgo jaunovā, žieleigo jaunovā, lūdz Dievu par mums. Gudreibas krāslis, mūsu prīcās īmeslis, lūdz Dievu par mums. Sevišķis Dieva kolpošanas trauks, goreigo rūzē, lūdz Dievu par mums. Zāhaltanoms dereibas skreinē, lūdz Dievu par mums. Slimnīku veselībā, griecinīku globējā, lūdz Dievu par mums. Kristi ceigus palēks, engeļu kienenīne, lūdz Dievu par mums. Patriarhu kienenīne, pravīšu kienenīne, lūdz Dievu par mums. Apostolu kienenīne, mūcekļu kienenīne, lūdz Dievu par mums. Izinēju kienenīne, jaunogu kienenīne, lūdz Dievu par mums. Visus svātus kienenīne, bez pirmdzimto grākajiem to kienenīne, lūdz Dievu par mums. Gimiņu kienenīne, mīra kienenīne, lūdz Dievu par mums. Lūdz Dievu par mums.
divā jārs, kas nuceļ pasaulē grākus, atlaid mums, kungs un dīvs. Divā jārs, kas nuceļ pasaulē grākus, apsažāloj par mums. Zamtova patvarumā. Visos bādos un grūtībos, lai palīdz mums. Lūksimies. Dievs svētē savus ļaudis ar mīra svētību, un tūs, kas pasaļaunus svētos Marijas moras zemes kieniņai nesaizbildnēbu, izglob no visom skumiem un nalaimiem caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Visvētoko jaunava mūsu kunga Jēzus Kristus mote, mēs īpašā veidā veltējam tevi sevi tavai bezvainīgai sirdī. Ar šo veltēšanos mēs atjaunojam kristības svātsūlījumus un saskaņā ar evaņģēliju uzajamam pīnokumu iekšēji atsagrīst, atsaraisiet no patmīlējības un no lātas pīkopējības pasaulē, lai mēs būtu pilnīgi tavā reicēbā, visot pildūt dabasu tava gribu. Bez tam mēs uzticim tev visu labo mote savu kristēgo aicinojumu. Mēs gribim veidot savu dzēvi tai, kai tu vielējis, gondarēšanas un lūkšanas gorā. Mēs gribam ar dedzēbu pīsadalēt svātajā mises upuri, apostoliski darboties, gdīnas divbīgi skaitēt rūžu krūni un atbilstoši evaņģēļam prīcīgi nest dzēves upurus, būt spējīgim atsateikt un gondarēt. Mēs gribam būt kristēgu stikumu un škeistēbas paraugs pasaulē. Mēs apsolam būt uzticīgi svētajam tāvam un vienmēr būt vienoti kūpā ar jo vēskupim un prīsterim. Tavā motes vadībā un aizsardzībā mēs gribam būt apustuli, lai veicinotu tik napīcīšamu lūkšanas un mīlestības kūpēbu ar pāvestu, kas ir baznīcas mocētojs un gons. Mēs lūdzam tevi, baznīcas mote, sniegtiem savu īpašo aizsardzību. Tāpat mēs tev apsūlam lūgtīs par visom dvieseļiem, vest cilvēkus pie tevis un pamudinot jūs uz tavas sirds gūdinošanu.
tā kā ļaunums un grāks pārpludinoja pasauli. Mēs ar paļauvību paceļam skotu uz tevi žalsirdēgo mote un lūdzam globt visus savus bārnus, tu žēlēgo un laipno visvātoko jaunova Marijā. Dievs kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai kunga vārds ir slavēts. No šī laika un mūžīgi. Mūsu palīdzība ir kunga vārdā. Kas ir radīts debesis un zemi. Lai svētī jūs visus visvarenais Dievs Tēvs. Un Dēls, un Svētais Gars. Amen. Dieva žēlastība, lai jūs pavadā. Pateicība Dievam. Un noslēgumā pateiksimies arī korim Ilonas Sajevskas vadībā par šo skaisto dziedāšanu un dievkalpojumu bagātināšanu ar ziedājumiem.